Viņam ļoti patīk dziedāt. Viņam padriņam bija liela, liela valsts, tas, ka viņš varēja kādreiz dziedāt šķīvi, tas ir pilnīgi skaidrs, bet dziedāja viņš skaļi. Dziedāja viņš skaļi un stipri, un neviena dzimšanas diena mums neiztika bez dziesmas šekurlīgo priežu mēži, esmu dārgām slaitēm sieds. To mēs dziedājam visu laiku, un pēdējās dzimšanas dienās viņš pat, nu, viņš cēlās kājās, ja, kad viņam arī bija grūti, ja, viņš cēlās kājās, dziedāja skaļā balsī. Es atceros, ka viņš bija slimnīcā, un mēs pie viņa kaut kādas pulksnes 12. Man liekas, naktī. Aizbraucām ar ģitāru. Aizbraucām ar ģitāru, un es sarunāju māsiņām, ja, ka mēs paspēlēsim. Un taču tur nāca cilvēki klausīties. Es vienkārši, nu, mēģināju plus dziedāt un spēlējām slimnīcā. Un viņš pats nedziedāja vairāk, bet mēs pavadījām tad kopā tādus brīžus.